Kāda ir laimes formula un kas tad patiesībā ir tā laime, pēc kuras visi tiecas? Atbildušiem jautājumiem dažādās interpretācijās un redzējumos nu pat izskanēja Madonas valsts ģimnāzijas īsfilmu festivālā Laime, kur tu rodies, klašu kolektīviem sīvā konkurencē cīnoties par ceļojošo balvu filmu Klapi. Atsaucība bija ļoti liela, jo uzrunātā žūrija arī, ko mēs pieaicinājām, es domāju, mūsu līmenī bija diezgan jau slavena. Mēs vispār mēs nebijām gatavi tādai. Es domāju, iegums arī ļoti liels, jo katrs skolants attīsta savas spējas aktierspēlē un vispār stādās kameras priekšā, ka dažam vispār tas nebūtu iespējams. Tas liek skolniekiem domāt par filmām. Vairāk varbūt ne tieši, kad tu esi piekdienas vakarā vai svētdienā skatīties filmu, bet vairāk kā tu viņu radi un kas ir viņās iekšā. Jo radīt filmas nav viegli. Man liekas, visi, kur to ir mēģinājuši, to arī zina. Un principā pats svarīgākais ir, tā kā stāsts ir nodot ziņu. Un to apgūt, tā kā, pēc iespējas efektīvāk ir, man liekas, viss svarīgākais. Un tieši to trenējoties šeit un parādot, tā kā, saviem vienaudžiem, tā kā var rasties gan interesi, var redzēt, ko var uzlabot. Un man liekas, arī var aizdedzināt kaut kādu maziņu uguntiņu, kas tev liek to visu turpināt tālāk. Kāds ir žūrija, lai arī izvērtēt, nebūtu nav tik vienkārši, jo vērā jāņem gan skolēnu vecums, gan filmai atbilstošo pamatprincipu ievērošanu un prasme nodot filmas vēstījumu. Šoreiz īpašas diskusijas par to, kuram pienāks uzvarētāja Lauri, nav bijušas. Prieks, ka tomēr parādās dažādas kvalitātes, ka ir arī aktieru darbiņi un domāti sižeti, līdz ar to tu jau ieraugi, kur ir ieguldīts laiks un, protams, ka mēs to novērtējam. Šogad žūrijas labvēlība ceļojošā balva un uzvarētāja tituls 10. B klasē un viņu laimes formulas meklējumam caur īpašu tēlu. Pagājušajā gadā mums bija filma par to, kā mums šis Mr. Miyagi palīdz atrast varonību. Un šogad mēs domājam, kāpēc gan neturpināt, tāpēc mēs izlēmām, ka mēs turpināsim to, kā laimes meklējumus un kā viņš mums palīdz to atrast. Ko dod šāds filmu festivāls un pats tas process, ko jūs iegūstat? Noteikti ļauj izpausties un izbaudīt kopā sajūtu, jo bieži vien mēs neesam kopā kā klase un šoreiz pat šis lika mums brīvlaikā kopā visiem satikties un filmēt. Es esmu pārliecinājusies, ka kino nav tikai izklaide, bet ka tas varbūt ar to, tas ir kā viens no vēstītājiem, ar ko tu vari runāt ar apkārtējo pasauli. Tāpēc man liekas ārkārtīgi jauki, ka viņi sāk eksperimentēt ar to. Protams, ka tas ir tāds sākums un ir kur augt, bet par iniciatīvu man ārkārtīgi liels prieks. Jāpiebilst, ka izpilmu festivāla skolēnu vidū ir sava veida unikāls projekts, kā citviet Latvijā visticamāk netiek īstenots. Šobrīd madonieši to jau iedibinājuši kā tradīciju, un redzot jauniešu deksmi un gatavību piedalīties, tam noteikti būšot turpinājums. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.